Apskatīsim tagad gadījumu, kad mums ir daļa, kas ir vienādojums, kas satur daļu, un šajā daļā ir 3 nezināmie, un mēs katru no šiem nezināmiem izteiksim. Tā. X, Y, tas ir skaitītājs, un 2B saucējs, un šī daļa ir vienāda ar 4. Vispirms izteiksim, ar ko ir vienāds X. Lai nokļūtu pie X, lai nedarītu uzreiz strauju lēcienu, izsakot uzreiz lielumu, mēs vispirms izteiksim, ar ko ir vienāds skaitītājs. Tātad šeit skaitītājs 15xy būs vienāds, ja mēs saucēju pareizināsim ar rezultātu. Tas ir 2b reiz 4. Tas kopā ir 8b. Nākošais uzdevums mums ir jāatbrīvojās no reizinātājiem y un 15, kas ir pie x. Tad iznāk, mums vajadzēs rezultātu, kas ir labajā pusē 8b, jāizdala ar šiem te reizinātājiem. Tad x būs vienāds, ja mēs labo pusi 8b izdalīsim ar blakus esošiem reizinātājiem 15 un y. Tas līdz ar to arī dod rezultātu. Apskatīsimies nākošo lielumu. Ja mēs izteiksim, ar ko ir vienāds y. Y atrodas skaitītāja kopā ar x, un abi divi viņi ir reizinātāji. Līdz ar to mēs varam samainīt x un y vietā, mainot reizinātājs vietām, reizinājums nemainās. Līdz ar to y būs izsakāms līdzīgi kā x, tikai x un y samainīsies vietām. Tātad mēs šo pašu varējām darīt ar y, un rezultāts būtu tieši tāds pats. Tā. Nākošais svarīgais ir saucēja izteikšana. Saucējā mums atrodas mainīgais b, un, lai viņu izteiktu, būs jāpielieto cita darbība. Lai izteiktu b, vispirms mēs izteiksim pašu saucēju, kas satur arī skaitu 2. Tātad pirmais uzdevums izteiksim, ar ko ir vienāds 2b. Saucējs būs vienāds, ja mēs skaitītāju 15xy izdalīsim ar rezultātu. Tātad mēs 15xy izdalām ar rezultātu, kas ir 4. Tagad mums atliek tikai tikt vaļā no reizinātājiem, kas ir blakus burtam b. Un, kā mēs jau iepriekš darījām, ja mums jāiegūst viens pats reizinātājs, un otra jāatbrīvojās, tad mums šis te reizinātājs ir, ar šo reizinātāju ir jāizdala. Tad mēs varētu teikt, ka mēs varam abas puses izdalīt ar 2. Līdz ar to kreisajā pusē divnieks noīsināsies, bet labajā pusē mums šis te divnieks nāks klāt saucējā, kā reizinātājs. 15xy tika dalīts ar 4, un šim te četrniekam nāks klāt vēl viens dalītājs, tātad kā reizinātājs. Līdz ar to saucējā esošais b būs vienāds ar 15xy izdalīts ar 8.